Man ir jautri. Šodien dzirdēju mazliet, ko runā jaunais enerģētikas ministrs. Es tā garšīgi nosmējos. Ja mums tagad esot jādomā, kā apturēt globālo sasilšanu. Nu, tas nevienam neizdosies. Tas vienmēr ir bijis un būs, ja pasaulē viss ir par apu un pa spirāli. Un nu pat ir apstiprinājums tas, kad Grenlandē ir atrasti tie mamuta zobi, kas ir 2 miljoni gadu vecs. Tas viss ir bijis. Eivtē kādreiz augā kvieši, un tagad ir tūksnes. Nu, tūksnes nāk vien tuvāk vidus jūrai, tāpēc vidus jūra sasilst. Un tāpēc vietām vairs nemaz tik dziļi viņi nav kā kādreiz. Jo, mīļie cilvēki, mēs šeit, jā, ar mūsu rīcību, ar mūsu mantkārību, varaskāri, sen, ja tā zeme būtu apaļcieta bumba, viņa būtu uzsprāgus un beigta. Un neeksistēt vairāk tāda zemes civilizācija. Tāpēc Māte Zeme parūpējas par to, ka visus šīs bumbas, kur nemaz nav cieta, kur visu laiku ir mainībā un kustās, un mums šeit ir dot iespēju kādlaiciņu padzīvot. Bet tālāk būs jādzīvo pavisam vienkārši. Mazāk jāražo, mazāk jātērē, pa nakti jāguļ, nevis jābazējās uz riņķi. Un ticiet, man slimnīca būs tukša. Viss būs mierīgi. Un mazāk jau ir vairāk. Jūs teiksiet, es atkārtojos. Jūs domājat, ka tiem, kam ir tie lielie, milzīgie konti, ka viņi ir laimīgāki? Nedomā gan. Man om tāds sauc par bezgaļiem, viņiem nekad nav diezgan. Un godīgā darbā pie tādiem līdzekļiem nevar nokļūt. Tātad kāds tiek izmantots. Un tad šie kādi arī ļauj sevi izmantot. Jo viņiem tiek iestāstīts, ka viņi tāda maza un muļķīša. Mums saka mazattīstītās valstis. Kā tad viņas tādas kļuva? Nu, tas saucamais baltais cilvēks. Klejojot pa pasauli, meklējot, kur varētu kaut ko paņemt un nozakt. Budams slinks, bet labāk izmantojot citas tautas un citas zemes, arī radīja šīs mazatīstītās valstis. Un ne jau globālās sasilšanas dēļ, bēgļi nāk no Āzijas un no Āfrikas. Un ne tikai. Jāmaksā par visu. Nu, un tā kā šīs ir laiks, pirms jaunā laikmeta sākuma, kad tiek pavilktā strīpa, jādod parādi. Labi jau būtu, ja to saprast, tā saucamās lielvalsts. Nu, mazie un gudri izķeparosies, bet ne visi mazie ir gudri. Ir mazie, kas muts pavēruši, klausās taisa lielajos, un tad tāds čiks viens sanāks. Tas tāpat, kā katrs cilvēks ir vienā eksemplārā, tāpat katra tauta ir vienā eksemplārā. Un neviens nevar pateikt, tikai mēs paši, kas mums ir svarīgākais. Un, protams, tas ir miers debesīs. Tā ir veselība, mīlestība, saticība. Izglīkstiet ar sevi. Sakārtojiet attiecības, nedzīvojiet naidā. To es jums novēlu nākošā gadā.